Es domāju, ka tas ir kimono. Es neredzēju nevienu brīdi tur nevienu kimono. Nezinu, viņš tur būs tajā filmā vai nē. Es biju visu laiku pavārtēpā. Biju pilns ar visādiem latviešiem, japāņiem un ļoti daudz ēdienu, manuprāt. Par ko es gribu pateikt ļoti, ļoti lielu paldies, ka man bija iespēja piedalīties šajā projektā un mazliet konsultēt pat ar ēdienu līniju. Wow, beautiful! Beautiful. Very good. This is what you have to do. Wow. Trīs palā restorāns, jā. Nē, nē, es atvienos, man zvan no otra numurs. Jā, lūdzu. Un tas tā jocīgi, bet visnībā baigais prieks, ka šajā restorānā tik nofilmēta tik skaista aina. Un tas restorāns izskatījās labāk, apetetlīgāk, nekā viņš ir dzīvē. Ar visām tām gaismām un to armiju, kas te viss atradās. Nu jā, un te, piemēram, es ienācu iekšā uz krastiņu. Noliku tur tūnas, jā. Nu ko, ķeramies klāt! Zivī! Tas restorāns nekad nav izskatījies tik skaisti un nekad neizskatīsies tik skaisti. Skatieties filmu Maģiskais kimono no 1. decembra visā Latvijā.